Latvijas volejbolistu galvenais treneris Raimonds Vilde tikai pēc divām pēdējām uzvarām pārbaudes spēlēs pret Daniju paveistīja tos 12 spēlētājus, kuri iekļuvuši sastāvā. Pēdējais liekais izrādījās Aleksandrs Kudriešovs. Nu, nedabojamies stiprāks pretinieks. Tas, ko uzvars psiholoģiski, domāju, tas ir labi, jā. Nu, liksim, kaut kur jau kāds sets tika zaudēts un kaut kur tā kā piebuksēja, tā kā normāli. Šajā kvalifikācijas ciklā mūsu volejbola izlasē otrais treneris ir Boris Kolčins. Tās sauktās radiotehnikas zelta paudzes spēlētājs, strādājis vairākos pasaulē zināmos volejbola klubos. Man iniciatīva, protams, nu kā citu. Es Boris bija tā kā nu, bez darba, nu, domāju, ka viņa pieredze, kā saka, nu, viņa to viņš uzkrājas. Liela pieredze jau, un labā līmenī, kā saka, nu, viņš kā saka, savu pienesumu dod jau komandā. Un es domāju, ka tas ir tikai pozitīvi, viņš kā saka, palīdz mums ļoti. Kā saka, tā kā, nu. Cerēsim, ka turpmāk tā, kā saka, tas kā saka, nu, atstās iespēju ar mūsu rezultātu. Jā. Tas atspoguļās arī taktikā, arī vingrinājumos, treniņos. Tā kā tas ir tikai vienīgi pozitīvi. Man personīgi un arī, cik es runāju ar pārējiem komandas biedriem, visiem patīk. Interesantāk nekā pirms tam? Jā, protams, vienmēr, kad nāk kāds jauns treneris, mēs kaut vai otrais treneris, bet nu, ir interesantāk, jo viņam bija mazliet savādāka pieeja, līdz ar to jauni vingrinājumi un ir interesantāk, jā. Mūsējiem kvalifikācijas turnīros divos etapos pretī stāsies Slovākijas, Horvātijas un Izraels volejbolisti. Eiropas čempionātā iekļūst tikai grupas uzvarētājs. Es pat teiktu, ka mums ar izlozi ir savā ziņā paveicies. Jo, manuprāt, no pirmā groza, kas varēja nākt pretī, tas ir vislabākais variants, jo, lai arī viņi ir spēlējuši gan Slovāki, gan Horvāti, spēlējuši iepriekšējā Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Bet nu, Slovāki nav poļi, kas mums bija iepriekšējā gadā, vai tie paši franči, kas bija vēl pirms tam. Mūsu grupas otrās vietas ieguvēja iegūst tiesības cīnīties izslēgšanas kārtā ar citas grupas otro vietu – Čehiju, Maķedoniju, Rumāniju vai Igauniju. Uzvarētājs divu spēļu summā arī izcīnīs tiesības spēlēt Eiropas čempionātā.